radošā spēka un meistarības dzīves. Tā par trio Dīvalu sniegumu teicis kāds britu mūzikas kritiķis. Bet stāsts par trio iesākās 1997. Gadā, kad trīs burvīgas skandināvu dāmas nolēma dibināt pašu savu vokālo ansambli. Un jau ar pirmajiem koncertiem viņas tika pamanītas un saņēma sajūsminātas publikas atzinību un arī dzen kritiķu svētību. Jauks laimes stāsts. Taču aiz šī panākuma ārējā viegluma slēpjas ļoti pamatīgas un nopietnas viduslaiku, renesanses, baroka un arī mūsdienu mūzikas studijas daudzu gadu garumā. Trio dziedātājs jūsmīgi dēvēts gan par Ziemeļvalstu zvaigznēm, gan skandināvu nimfām, apbrīnojot viņu fantastisko spēju saplūst perfektā ansamblī. Dziedātāju balsu dzidrais skaidrums paliek atmiņā uz ilgu laiku, tādēļ nepilaidiet garām unikālu iespēju klātienē baudīt Svētās Marijas viduslaiku dziedājumus trio Medieval interpretācijā 8. jūlijā Doma baznīcā.